Re, viss ēters ir te! Bet Pārdaugavā šodien pulcējās cilvēki, kā jau jūs redzējāt, un pulcējas arī iespējams šajā mirklī. Tāpēc, lai noskaidrotu, kā vērtē šo notikumu acu liecinieki, un lai gan darba ritēja garas stundas, skatītāji tiešām šo vietu nepameta un arī viņu interese neatslāba. Tāpēc šajā mirklī arī tiešraidē sazināmies ar savu kolēģi Vitu Anstrati. Vita šobrīd atrodas Pārdaugavā. Sveika, Vita! Vai parkā vēl jau šobrīd atrodas cilvēki, kuri bija sekojuši līdz arī šī obeliska nogāšanai? Labvakar, Ilze, sveicināti skatītāji. Jā, mēs pašlaik atrodamies Pārdaugavā vietā, no kuras šodien vistuvāk cilvēki varēja vērot, kā krīt okupācijas pieminekļa garais stabs. Un šobrīd mēs varam redzēt, ka nekāda staba stāvoša vairs nav. Tas ir aiz žoga jau nokritis, daļai iekritis baseinā, un to vairs mēs tā stāvot nekad neredzēsim. Arī cilvēku pūļi pašlaik jau ap 6:00 vakarā ir paklīduši, bet vienalga citi cilvēki, kas tagad vien beidz darbu, nāk šurp un nofotografē šajā vēsturiskajā dienā. Stabu nogāza kaļot tā pamatnī, līdz ar to tas bija ilgs darbs, sākās ap 10:00 no rīta un beidzās vien īsi pirms 5:00. Stabs krita, izraisot blīkši, daudz putekļu un milzīgas cilvēku ovācijas. Bet pašlaik šeit atnākuši ir arī divi jauni cilvēki, Rinalds un Ramon, kuri piekrituši mums piedalīties tiešraidē. Labvakar, jaunieši, sakiet, no kurienes jūs paši esat? Mēs esam no Torņkalna. Jā, tepat dzīvojam. Mēs vienmēr to piemineklu varējām redzēt pa mūsu dzīvokļa logu. Un vienmēr skrienot vakar pa skrējienos arī skrējām pa šo pašu parku. Jūs teicāt, ka nepagūvāt uz to pašu gāšanas momentu, varēsiet noskatīties droši vien televīzijā, bet kādas ir šovakar sajūtas jums abiem? Ļoti labas sajūtas, un arī mēs nofotografējāmies pie pieminekļa un saglabāsim šo bildu savām atmiņām. Jūsuprāt, jūs esat jaunā paudze Latvijas nākotne, kā simboliski šī diena varētu ietekmēt mūsu valsts nākotni un varbūt kādas varētu būt izmaiņas arī sabiedrībā? Es domāju, ka šī diena ir tiešām grandiozs notikums. Es ceru, ka paša pieminekļa nojaukšana būs tāds kā pagrieziena punkts, kuru mēs celsim gan pa latviešu pašapziņu, gan arī tas veicinās sabiedrības saliedētību. Un arī es ceru, ka šis būs tāds iemesls, lai mēs aktīvi spētu darboties arī tālāk un parādīt Latvijas nostāju dažādos jautājumos. Jā, kas attiec šo parku, man liekas, ka viņu vajadzētu pārsaukt, jo otrais pasaules kārš īsti nebeidzēs ar tādu latviešu uzvaru, manuprāt. Tāpēc šī parka nosaukuma varētu kaut kā arī mazliet pamainīt, lai atspoguļotu tādu pozitīvāku latviešu neatkarības stāvokli. Jā, teikšu jums, jaunieši, milzīgi paldies, ka piekritāt pievienoties mums tiešraidē. Mēs pašlaik aizvien atrodamies Pārdaugavā, kur aiz sētas, aiz žoga ir nogāztais okupācijas staba piemineklis kopā. Visa pieminekļa demontāža aizņēma 3 dienas, taču finālā izraisīja tiešām milzīgas ovācijas un daudzos cilvēkos lielu prieku. Ilze?